Aprīlis Rīgas zooloģiskajā dārzā jau tradicionāli tiek veltīts putniem, jo pamazām arvien skaļāks un daudzveidīgāks kļūst meža parka putnu koris, kurā savijas gan sauvaļas, gan arī zoodārza lidoņu čalas un dziesmas. Šogad putnu mēnesis sākas jau lieldienās, kad tik viens zoodārza apmeklētājs aicināts izstaigāt izzinošo putnu ceļu un atklāt neparastus faktus par dzīvības aizsākumu olu. Viens no neparastākajiem zooloģiskā dārza putniem noteikti ir kazoārs. Kurš izskatās kā no dinozauru laikmeta un kuram ir arī fantastiska tāda milzīga koša zaļa ola, kas ar laiku izbalo un kļūst aizvien blāvāk un blāvāk, bet viņš izdē viņu tādu neticami skaistu kā dārgakmeni. Vai nav skaista? Milzīga. Un viņa ir tieši tāda, kāda viņa izdēja koši zaļa, viņa nav krāsota un tas nav lieldienu triks. Līdz ar to labā ziņa ir tāda, ka jums trūkst idejas, kā nokrāsot lieldienās savas brokastu olas, tad nāciet uz zooloģisko dārzu pēc iedvesmas. Līdzās Latvijas dabā sastopamiem putniem par pavasaru priecājas gan krāsainie papagaiļi, gan lielais andu kondors, kurš gatavs demonstrēt savu riestadēju. Pavasaris ir arī mazoļu laiks, kad dienām kļūstot siltākām, arī zoodārz jaunpienācēji dosies aplūkot lielo pasauli. Aprīlī ir tas laiks, jā, kad zooloģiskā dārzā dzīvnieku kolekcija ļoti strauji pieaug ar mazuļiem. Jo pat tie dzīvnieki, kas varbūt tos mazuļus vēl nerādīs apmeklētājiem, viņi viņus čubina savās migās. Mēs to nekādu nevaram ietekmēt, protams, kurā brīdī kāds roņu bērniņš izvēlsies no sava baseina vai varbūt kāds lūsēns parādīs savus mazuļus, lūšu māte parādīs savus mazuļus, jā. To, ka svētkiem piestāv laiska atpūta un bez steigas baudīta maltīta, apliecina pelēkais ronis puika. Un kas gan būtu svētku prieks bez lieldienu zaķa, kas veikli un manīgi tuvākajās naktīs iznēsās un vieta vietām paslēps krāsainās lieldienu olas, lai pirmo svētku rītā pārsteigtu un iepriecinātu, kā tur tās atradēja. Madara Līcietāvs Peršovics, Latvijas televīzija.